Visual Basic for Application vides elementi. Pirmkārtām gribu norādīt uz to, ka jebkuru makrosu, jebkuru Visual Basic for Application programmu mēs veidojam kā projektu. Proti, šī programma satur ne tikai programmas tekstu jeb kodu, bet satur arī virkni citu elementu, un šie elementi visi ir apvienoti vienā projektā. Projekta apskatei un administrēšanai tiek izmantots project logs. Šeit es projektu logu izvilku ārā no tās vietas, kur viņš parasti atrodas. Projekta logā mēs varam atrast gan programmas tekstu jeb kodu, moduļos iekļautu, gan formas jeb logus, kurus mēs veidojam programmas izpildes gaitas vadībai, gan arī konkrēti šajā gadījumā mēs redzam teksta redaktoru failu, kas satur kādu noteiktu makro komandu jeb šo te programmiņu. Projekta Explorer logu novietošu atpakaļ ar dubultu klikšķi uz virsraksta. Kā jau pieminēju, projektā tiek izmantotas arī formas jeb logi, un šeit priekšā mēs redzam formas veidošanas logu, ko sauc par Form Designer. Šajā logā mēs redzam, kāds izskatīsies programmā izmantojamais logs. Izstrādes gaitā logu sauc par formu. Formā tiek iekļauti dažādi objekti, kurus bieži vien dēvējam arī par kontroļiem. Proti, biežāk zināmie un pazīstamie varētu būt komandu podziņas, jeb vienkārši podziņas. Šeit jūs redzat podziņu ar nosaukumu Command Button 1. Formā var iekļaut arī dažādus uzrakstus, label. Formā var iekļaut arī opciju podziņas, ietvarus un virkni citu objektu. Veidojot formu, tātad aizpildot formu ar saturu, jeb objektiem, šos objektus mēs izvēlamies toolbox, jeb aprīkojumu logā. Šajā logā ir atrodami biežāk lietotie objekti, jeb kontroļi. Tos mēs varam izvēlēties ieklikšķinot uz doto kontroli. Šajā gadījumā es izvēlējos uzrakstiņu, jeb labelu. Pēc tam objekts ir jāiezīmē formā. Vēlāk mēs varam šo objektu novietojumu mainīt, varam mainīt objektā ierakstīto tekstu un veselu virkni citu īpašību objektam. Objekta īpašību maiņai tiek izmantots properties, jeb objekta īpašību logs. Šis logs ir novietots kreisajā pusē. Arī šo logu es izvelku laukā apskatē. Tātad logā augšpusē ir atrodams sarakstiņš. Sarakstā ir minēti visi tie objekti, kas dotajā formā jau ir ievietoti. Attiecīgi mēs varam izvēlēties kādu no šiem objektiem. Es izvēlos label 1. Un zemāk seko visas tās īpašības, kas dotajam objektam ir maināmas. Parasti šīm īpašībām tiek piešķirtas noklusētās vērtības. Ja mēs vēlamies, mēs šīs īpašības varam izmainīt gan tagad izstrādes gaitā, kad mēs programmu veidojam, gan arī ar programmas teksta jeb koda palīdzību mainīt šīs īpašības arī tad, kad programma tiks izpildīta, jeb izpildes gaitā. Piemēram, parādīšu, kā varam nomainīt uzrakstiņam īpašību, ko sauc par caption. Tas nozīmē, kā nomainīt to tekstu, kas šajā uzrakstā būs redzams. Izvēlēšos tikko ievietoto uzrakstiņu label 3. To es varu izdarīt vai nu ieklikšķinot formā uz konkrēto objektu, šajā gadījumā uzrakstu label 3, vai arī izvēloties šo objektu sarakstā, properties, jeb īpašību logā. Īpašība, kas maina uzrakstā redzamo tekstu, ir captions. Tekstu nomainīšu uz uzraksts 1. Šeit jūs redzat rezultātu. Teksts ir nomainīts. Ja ir nepieciešams, es varu izmainīt arī šim tekstam izmēru. Tad man būtu jāsameklē jau cita īpašība. Šo īpašību sauc par font, ieklikšķinot rindiņā, kur ir redzams
īpašības nosaukums font. Labajā pusē parādās podziņa. Ar šīs podziņas palīdzību varu atvērt formātu fontu logu, jau zināmo. Burtus, ja fontu nemainīsim, nomainīsim burtu izmēru. Palielināsim līdz 12. Ok, un redziet, ka uzrakstiņš jau ir daudz labāk saskatāms, jo burtu izmērs ir lielāks. Novietosim atpakaļ īpašību logu tai vietā, kur viņam būtu jābūt, ar dubultklikšķi uz virsrakstu. Lūk, īpašību logs atrodas mūsu Visual Basic for Application loga kreisajā pusē. Tālāk apskatīsim pašu formu, proti formā ir ievietoti virkne objektu, bet šo objektu darbība, funkcionalitāte vēl šobrīd nav aprakstīta. Ar vienkāršu piemēru apskatīsim, kā top konkrētu objektu funkcionalitāte, kā mēs aprakstam tās darbības, kas jāveic attiecīgiem objektiem programmas izpildes gaitā. Izveidosim podziņu, kas ļaus aizvērt programmas logu un pabeigt darbu ar programmu. Ievietoju vēl vienu pogu. No toolbox izvēlamies command button. Iezīmējam šo podziņu mūsu formā. Nomainīsim arī podziņas nosaukumu. Tā ir īpašība caption. Ierakstīsim šeit beigt darbu. Tagad pienācis laiks pievienot šai te podziņai konkrētu funkcionalitāti. Ar dubultklikšķi uz podziņu es varu atvērt programmas koda logu. Šajā logā augšpusē ir divi saraksti. Kreisajā sarakstā es varu izvēlēties tos objektus, kas šobrīd logā jau ir ievietoti. Mēs darbosimies ar komandu podziņu 2. Labajā pusē es varu izvēlēties notikumu, uz kādu dotais objekts reaģēs. Programmēsim podziņas reakciju uz klikšķi. Klik nozīmē peles klikšķis. Šeit jūs redzat procedūru, kas apraksta tās darbības, kas būtu jāveic programmai, ja ir ieklikšķināts uz komandu podziņu 2, command button 2. Starp atslēgas vārdiem private sub, ar ko sākās dotā procedūra, un end sub ir jāieraksta komandas secīgi, kas dotajā brīdī būtu izpildāmas. Ļoti vienkārši ierakstam komandu end. Ar end palīdzību mēs varam apturēt programmas darbību un aizvērt programmas logu. Tūlīt varam arī notestēt, kā strādās dotā programmas daļa. Proti, programmas palaišanai varam izmantot podziņu run. Ar šīs podziņas palīdzību tiek uzsākta programmas izpilde. Klikšķinu uz run, un mēs ieraugam programmas logu. Nospiežot programmas logā podziņu beigt darbu, programmas logs tiek aizvērts un programma darbu pabeidz.